Agrāk sāk mācīties un agrāk arī beidz. Tāds vadmotīvs ir jaunajai izglītības reformai, kuras sākums paredzēts nākamā gada 1. Septembrī. Plāns jau apstiprināts valdībā, vēl vajadzīga Saeimas piekrišana. Pašlaik diskusijas centrā nonācis jautājums, kā skolas gaitas sāks sešgadīgie bērni, taču tas ir tikai viens aspekts, reforma ir daudz plašāka. Šonedēļ to analizēsim panorāmas fokusā. Turpina Gunce Bojārs. Šodien temata pirmajā sižetā ieskicēsim izglītības reformas galvenās vadlīnijas. Cik tālu tās ir skaidrs pašai izglītības ministrijai. Proti, galvenais reformas mērķis ir panākt, lai skolnieku skolu beigtu vienu gadu agrāk nekā šobrīd. Tas nozīmē, ka gadu agrāk arī jāsāk mācīties. Šajā tabulā redzams pašreizējās pirmskolas un skolas cikls. Proti, pirmā apmācība sākas 5 gados, turpinās 6, 7 bērni sāk iet skolā, savukārt aptuveni 19 gados tiek beigta vidusskola. Un lūk jaunā sistēma. Pirmskola ir vērsta tikai 1 gadu, savukārt skolas dzīve sākas 6 gados un tiek beigta 18. Izglītības ministrijas galvenie argumenti ir divi. Pirmkārt, tas ir daudzās Eiropas valstīs, otrkārt, cilvēki agrāk tiek iesaistīti valsts ekonomikā. Ministri uzsver, ka sešgadniekiem nekas daudz nemainīsies, un skolas solā sēdēt nevajadzēs. Pirmā klase tas pats bērnu dārs vien būs. Šie te bērniem nebūs, nav paredzētas mācības stundas vai dažādu mājas darbu uzdošanu, ņemot vērā šim vecumposmam atbilstošās īpatnības. Viņiem būs mācīt 30 minūšu garas mācību nodarbības, galvenā mācību forma būs rotaļa. Nu, tas starps tiks organizēts aptuveni tā, kā tas arī tika darīts līdz šim ar sešgadīgiem bērniem strādājot. Pirmo klasi var aizbēgt arī bērnu dārzā. Tiesa nelielas izmaiņas tomēr ir paredzētas. Ministri izvirzīs daudz skaidrākus kritērijus, kas jāapgūst 5-gadīgam bērnam un kāda programma būs 6-gadīgajiem pirmajā klasē. Līdz šim esošās 5-gadīgo, 6-gadīgo apmācības viņi tiešām sagatavoti pirmajā klasē ļoti dažādi. Ir pilnīgi konkrēti no skolotāju teikuši, ka vienā klasē sēž bērni, kas pazīst burtus, bet neprot vēl viņu salikt kopā tātad lasīt. Ir tādi, kas gana tekoši lasa, un ir tādi, kas nepazīst burtus. Un līdz ar to tā sagatavotība ļoti dažāda, un līdz ar to bija laikam pienācis tas mirklis, ka nu, ir iespējams uz jau ieviest jauna mācības satura, izdarīt secinājumus par šo saturu un šo reformu veikt. Taču sarežģītākais un šobrīd arī neskaidrākais reformas jautājums ir, kā tālāk tiks organizēta skolas dzīve, ja vieni bērni mācīsies pēc vecās sistēmas, bet citi pēc jaunās kārtības. Izglītības ministrijas liecas uz modeli, ka sākumā šīs plūsmas skolās būs paralēlas, bet piemēram 5. Vai 4. Klasē skolēni saplūdīs. Tālāk savukārt standarts būs vienots. Lai jaunā sistēma skolnieki iedzītu vecos, paredzams, ka mācību programmas saturs tiks atvieglots. Piemēram, paredzams, ka nopietni tiks revidētas dabas zinības. Līdz ar sistēmu krustošanu paredzams, ka skolās vairākus gadus būs aptuveni par 20 tūkstošiem vairāk skolēnu nekā pat laban, jeb pieaugums aptuveni par 10%. Izglītības ministri uzskata, ka gan telpa, gan pedagoga ziņā viss ir pietiekoši. Izglītības zinātnes ministrijas apzinātā informācija neliecina par to, ka varētu būt problēmas tieši ar telpu šo te skaitu. Protams, ka tiks runāts arī dzen ar lielākajām pašvaldībām, kur ir lielāks šo te bērnu skaits, kas mācās skolā par šo te jautājumu, vai viņiem pietiek šo te telpu un kā tas izskatās arī dzen gadu griezumā. Ir vairāk nekā skaidri dabūt atbildes to, ka nākamajā mācību gadā, ņemot vērā to, kad sāk tie sešgadīgie bērni mācīties pirmajā klasē, problemātikas ar telpām nav arī dzen lielākajās pašvaldībās. Šobrīd valdībā jau ir pieņemts lēmums, ka reformai jāsāks. Jaunos sākuma skolas programmas standarts ministrija savukārt soli izstrādāt līdz gada beigām. Rīt tematu turpināsim un sāksim diskusiju. Gunce Bojārs, Aldis Šenbergs, Panorāmas fokus.